Re, viss ēters ir te! Daudzus cilvēkus, kuriem pagājušo gadu palielinājušies ienākumi, pavasarī gaida nepatīkams pārsteigums. Visticamāk, viņi no valsts ieņēmuma dienesta saņem ziņu ar aicinājumu nomaksāt nodokļu parādu. Kādēļ šāda situācija izveidojusies un kuras nodokļu maksātājs tās skars, skaidro mūsu korespondents Girts Virbulis. Daudzi cilvēki, kuri pateicoties apņēmībai aizvadītā gada laikā pratuši uzlabot savus ieņēmumus, tuvākajos mēnešos varētu nonākt nodokļu parādnieku statusā. Un ne jau tādēļ, ka būtu mēģinājuši izvairīties no nodokļiem. Šāda situācija izveidojusies pēc izslavētās nodokļu reformas. Ar 2018. Gadu Latvijā ieviests progresīvais iedzīvotāju ienākumu nodoklis. Jo lielāki ieņēmumi, jo lielāks nodoklis. Turklāt vid katram nodokļu maksātājam aprēķina individuālu neapliekamo minimumu, ņemot vērā viņa iepriekšējos ieņēmumus. Ja iepriekšējie ieņēmumi bijuši nelieli, bet gada laikā tie pieauguši, var rasties situācija, ka personai piemērots lielāks neapliekamais minimums un zemāks ienākuma nodoklis nekā pienāktos. Šie cilvēki drīzumā saņems vid aicinājumus nomaksāt nodokļu parādus. Tas vissāpīgāk varētu skart, piemēram, māmiņas, kuras atgriezušās no bērnu kopšanas atvaļinājuma, bezdarbniekus, kuri atraduši darbu, jauniešus, kuri nu pat sākuši strādāt, kā arī strādājušos, kuri pārgājuši uz labāk apmaksātu darbu vai vienlaikus strādā vairākās vietās. Ko darīt, lai izvairītos no šāda nepatīkama pārsteiguma? Iesniegt gada ienākuma deklarāciju vai vismaz atvert savu elektronisko deklarēšanas sistēmu ar šo vienkāršo gada ienākuma deklarāciju un apskatīties, vai ir veidojusies tā nodokļu piemaksa vai nav. Un attiecīgi, ja ir veidojusies, tad iesniegt gada ienākuma deklarāciju. Var arī samazināt šo piemaksājumu nodokļu summu, pievienot attaisnotos izdevumus par izglītību, medicīnu, ziedojumiem, tad, ja ir veiktas iemaksas privātais pensiju fondos, un tad attiecīgi samazināt šo piemaksājumu summu. Ja izveidojies nodokļu parāds, tas jānomaksā līdz 17. jūnijam. Ja parāda summa pārsniedz 640 eiro, tad to drīkstēs sadalīt vairākos maksājumos. Lai mazinātu nepatīkamo pārsteigumu nodokļu maksātājiem, vid sācis rīkot informatīvus seminārus vairākās Latvijas pilsētās. Girts Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.